tieši Jelgavā. Jā, tā vispār mēs arī visur Jelgavā, vai visur Latvijā arī Jelgavā. Un tad būs 8, tik cik gadi, domājies? Man patīk cipars 8. Arī tik man ir gadi 8. Mēs esam Jelgavnieki, Zanis, mēs ejam nojot. Šodien, ja visā Latvijā, tad visā Latvijā. Divā pus aktīvi. Aktīvi, katru reizīt. Treniņi, pārgājieni, vasaru, ziemu, visu laiku. Kādreiz bija divreiz nedēļā, tad reiz nedēļā. Un vēl lielie garie pārgājieni. Es nekad nezinātu, kur, cik te ir skaisti, ja Zana nebūtu izvadājusi. Visas takas. Ūdens un spēka batoniņi. Lai spēks pietiek. Nevis tāds tur, bet ir jās. Ejam. Jelgavas nācām pa rūpniecības ielu, tur bija remontdarbi, pēc tam arī uz Tērvetes ielas bija remontdarbi, mēs visam cauri sturējām nācām, tagad ar Balošu kapiem. Tad mēs atnācām, te ir piknika vieta, garajos kalnos, un tad mums tad tagad ir tā, mēs tie dzersim tēju, tad cepsim desiņas pie ugunskura. Mums pusceļā parasti ir atpūtas pauzītes, bet šoreiz ir aktivitāte mežā, ko mums piedāvāja biedrība Remus. Tur bija trosītes sataisītas kokos. Mēs varējām mācīties arī tūrismu elementus. Mums bija paraugs demonstrējumi. Var piedalīties fotokonkursā. Interesantākā pārgājiena bilde. Un tad sūt uz e-pastu ekspedīcija.info.inbox.lv. Cik varma? Labāk ir kādi tas reizi ir man. Tātad Eiropas sporta nedēļas nobeigumā Jelgavniekiem ir piedāvājums 30. septembrī krosiņš Lielupes malā. Un tad tiekamies tur. Nu, 12,9, tur pat 13 sanāk. Ļoti labs. Ļoti labs pārgājiens. Iesaku piedalīties katram.